Re! Viss ēters ir te! Katras pilsētas centrs ir rātsnams, un kāds tur brīnums, ja kāds vēlas, piemēram, noskaidrot rātsnama konkrēto adresi. Šādā brīdī visbiežāk cilvēki interneta pārlūka meklētājā ierakstīs nosaukumu Rīgas rātsnams. Kas viņiem tur atklāsies, par to jums tūdaļ izstāstīs Kristaps Puriņš. Halo! Labdien! Vai Riškaja ratuša? Jūs domāsiet, kāpēc tāds dīvains jautājums? Taču ievadot Google meklētājā vārdu rātsnams, tieši šāds te uzraksts pirmais parādās. Bet jautājums, kāpēc tā? Kāpēc rātsnams interneta dzīlēs prezentē sevi krievu valodā? Vai tiešām Rīgas pašvaldība uzskata, ka tas ir pieņemam? Sazinoties ar galvaspilsētas domi, izrādās, ka arī tur ir pārsteigti par šo situāciju. Tiešām mēs arī pārbaudījām un ierakstījām šo frāzi Google meklētājā, un patiešām jā, viņš atrada izmet pirmo rezultātu, kurā rātsnams tika nosaukts krievu valodā. Un, reaģējot uz šo situāciju, mēs aizrakstījām Google, lai veic labojumus savā kartē, jo tas ir tikai viņu kartē. Šī kļūda vai neprecizitāte. Nav tā, ka Rīgas domē, kāds būtu uzrakstījis speciāli tad krievu valodā, ka lai zinātu rātsnamu, ja? Nē, nav, jo arī, ja paskatās kartē vienkārši, nemeklējot kā rātsnamu, bet kā Rīgas domi, tad tur viss parādās korekti, gan domas nosaukums, gan mūsu visi oficiālie tālruņu mājaslapa. Tā kā tas ir kaut kāds vēl specifisks cita lietotāja veidots nosaukums. Tātad Rīgas doma nav pie vainas, ka melns uz balta lasāms nevis rātsnams, bet gan Riškaja ratuša. Bet jautājums, kurš un kā var šādu informāciju ievietot? Var gadīties, ka kāds cits entuziasts ir nolēmis pieregistrēt rātsnamu un ir norādījis krieviski nosaukumu. Jā. Google servisos, ļoti iespējams, ka reģistrējot nosaukumu, tas tika norādīts krieviski, un pēc tam tātad šīs saites, kur var vairāk par rātsnamu uzzināt, saite ievietota ir Wikipēdijas saite, un tāpēc nav šīs saistības, ka Wikipēdijā līdz ar to nav krieviski. Jā. Tātad Google meklētājā ik viens var izveidot aprakstu par kādu konkrētu vietu, norādot nosaukumu, adresi un pievienojot fotogrāfijas. Tiesa, to ir iespējams labot. Google arī paredz iespēju, ka cilvēki labo viens otru saturu, un līdz ar to, jā, ja kāds ir uzrakstījis aplamību, tad ir iespēja izlabot šos nosaukumus, kas tur ir ievietoti, kas ir reģistrēti Google servisos, un tāpēc katrs no mums to var darīt. Google, protams, izskata, tas nav tā, ka es ieeju, nomainu nosaukumu, un tas uzreiz parādās. Arī mēs ieteicām labojumu, bet vai Google to ņems vērā un cik ilgu laiku šī izskatīšana aizņems, ir grūti pateikt. Taču jārēķinās pat ar vairākiem mēnešiem. Kā mums skaidro, jo vairāk cilvēku konkrēto labojumu ieteiks, jo ticamāk, ka tas tiks mainīts. Šajā gadījumā labi, ka pie Google ir vērsusies pati Rīgas doma. Ļoti iespējams, jā, ka viņi palūks papildus informāciju no Rīgas domes, kā aizpildīt kādu pieteikumu lapu, un jā, to varam pēc kādiem pāris mēnešiem paskatīties, vai būs izmaiņas. Ieteikums ik vienas organizācijas uzņēmumu pārstāvim, ja jūs vēlaties, lai jūsu organizācijas nosaukums, adrese, visa informācija ir pieejama korekti Google servisos, tātad Google meklētāju programmās, Google kartēs, tad jums jāpaspēj pirmajiem. Svarīgi ir regulāri sekot līdz tam, kāda informācija par uzņēmumu vai organizāciju parādās meklētāju programmā. Jāpiebilst, ka daudz vieglāk ko mainīt un labot ir tad, ja pats esat ievietojis aprakstu par konkrēto vietu. Taču, ja informācija ir ievietojis kāds cits, tad šis ceļš ir sarežģītāks, jo vienīgais, kas atliek, ir rakstīt Google, lai neprecizitātes tiek labotas. Rīgas domē mums sola, ka turpmāk sekos, lai rātsnama nosaukums parādītos latviešu valodā. Diemžēl tas var prasīt vairākus mēnešus, un iespējams labojumi tiks veikti tikai pēc vairākkārtējiem lūgumiem. Kristaps Puriņš, Alvis Balodis, 4. studija.